Gadu mija un Ziemassvētki ir laiks, kad cilvēki klāja galdus, gādā dāvanas, cep piparkūks, rotā svētku egli un pievēršas ģimeniskām vērtībām. Ikvienā novadā, pagastā un mājā ienāk svētku gars. Mēs tieši gribējām viņu rīkot tādu interaktīvu, lai bērni paši darbotos un gatavotu dāvaniņas un apdāvinātu viens otru. Un faktiski šis ir tāds pirmais lielākais pasākums šajā jaunajā skaistajā ēkā, kurā mēs paši esam nu jau apmēram mēnesi, un kur tiešām mums bija vēlēšanās apdzīvot, pieskandināt ar bērnu balsīm, lai viņi kļūst dzīvāka, jautrāka un priecīgāka. Ziemassvētku pasākums tika rīkots sociālā dienesta klientiem, un šogad īpaša pateicība izskanēja audžu un aizbildņu ģimenēm. Par svētku noskaņu un radošām aktivitātēm bija parūpējušies brīvprātīgie jaunieši un pirmskolas izglītības iestāde Ķiparunams, vadītājs Sandas Reikmanis vadībā. Mūsu jaukajā Ziemassvētku pasākumā, kas saucas Ziemassvētku sajūtas, tiks atraisītas visas maņas. Gan smarža, jūtam jau, ka no virtuves nāk šī piparkūka smarža, gan apelsīna darbnīca, kur krustnakliņas tiks iespraustas un varēs tādus smaržīgus apelsīnus nest mājās. Savukārt, ēkas otrajā stāvā notiek trīs darbnīcas. Vienā darbnīcā notiek drūķu gatavošana no koka un filca bārdiņām un filca cepurītēm. Kādā darbnīcā no makaroniem tiek gatavoti skaisti dekori, arī tehnika, kur uz auduma gabaliem tiek uzrakstīts skaisti novēlējumi Ziemassvētkos, tas arī kaut kas nebijis mūsu darbnīcās. Pasākums nebūtu tapis arī bez sponsoriem – skrīveru saldumiem, ozoliņa konditorijas un maiznīcas Fāzer. Sintija Lukša, Kristaps Dravinieks, Kristaps Radionovs, Ogres televīzija.